Nu kā, es īstenībā esmu latviets, man vecāki ir latvieši, man vecvecāki ir latvieši. Nu, mēs katru vasaru braucām šurp, es dzīvoju Berlīnu un esmu uzaudzis tur, bet tā doma vienmēr bija spēlēt par Latviju un pārstāvēt Latviju. Un nu, iekšā man sirds puks par Latviju, ja? Un tāpēc arī man ir liels gods te pārstāvēt Latviju un rītā tā kā iet uz laukumu kā pirmais numurs, pirmā raketa Latvijā. Roberts Štrombaks jau no maza bērna kājas ir starp divām valstīm – Vāciju un Latviju. Roberta tēvs Armands pats savulaik spēlēja tenisu, arī Latvijas izlases sastāvā. Bet te jau vienlaikus ar tā brīža tenisa līderi Girdu Dzeldi vēlāk pārvācās dzīvot uz Vāciju. Vācijā izaugi, kas tev bija jauks, ka tu augi Boris Bekers vai kāds no Latvijas tenisas tā laika varbūt teicis? Teicis, protams, es arī, bet daudz neatceros, jo viņš beidz jau savu kajeru, kad es vispār uzsāku, viņi kaut ko var atcerēties, jo es vēl biju ļoti jauns, es tur vienu vēl kaut kādu tur klubu spēli no viņa atceros, bet tas jau vairs nebija profesionālajie laiki no viņa, tas bija jau tā kā, kur viņš jau bija treners un viss. Es domāju, ļoti svarīgi, ka mēs ģimene paši runājām tālāk to latviešu valodu, nu, protams, ka mēs miksojam iekšā vācu valodu vārdus, vienkārši, nu, tas jau kaut kā automātiski notiek. Viņi to ļoti labi izdarīja un izaudzināja man tā, kad es runāju to latviešu valodu un paturēju to, un es domāju, es tā arī mēģināšu, ja man būs kādu dienu bērnu, kad es arī viņiem mācīšu latviešu valodu un paturēšu visu to tālāk. Tu pirmā iemācījies vācu valodu vai latviešu valodu? Latviešu valodu pirmā. Jā, pēc tam vācu valodu tikai skolā, un tad, nu, skolā arī angliešu valodu, jā? Angliešu? Angli valodu. To jāizgriež vēl. Štrombaks savu 23. dzimšanas dienu nosvinēja kopā ar izlasi. Mūsu Deiviskavas komandā ir pamatīgs tenisa skolu kokteilis. Gulbim Presnika skola, Štrombakam tēvu un Vācijā iemācītais, bet Ozoliņam un Lībietim manāmas ASV tenisa tendences. Skaties, ka tu treniņos, ka sparingoji pret Ernestu, šausmīgs zemes bumbas mēģināji dabūt, lai Ernestam ir ļoti neērti tas bumbas paņemt. Tas ir tavs stiliņš, ja? Tas ir vairāk mans stils, jā. Nu, man pāris reiz arī ļoti zem sanāk, bet tēc, man jāieslēdz to roku labi, lai pārtīklam iet. Jo es ļoti agresīvi spēlēju, jā, ar to zemo sitienu, tās bumbas ļoti ātri paliek, jā, un pretiniekiem grūti, tā kā noreaģēt. Tie visi, kuri ir pie Bresnika trenējušies, pie Ernesta Gulba trenera agrākā, tie visi valk to labo tēlīt augšai. Nu, tu kā tenisa spēlētājs, nu, tu to redzi uzreiz, nu, okay, tas ir tur varbūt trenējies, vai tas to nokopējas, vai kaut ko tādu. Ja? Tas ir tie trenera stili. Ja? Man tēt arī bija ļoti svarīgi trāpīt tās bumbas kārtīgi un tīri un tādas mazīnas atvēziens. Ja? Darīt abās pusēs. Mazs un asas, jā. Tas ir no mana tēta, tā kā savs, nu, kā saka, iezīme, jā. Starptautiskajos turnīros Roberta vārdam blakus ir Latvijas karodziņš. Arī pēc Deiviskavas spēlēm viņš vēl nedēļu paliek Latvijā, lai apciemotu vecvecākus. Vismaz trīs nedēļas gadā padzīvojot Latvijā, ļauj viņam pabaudīt mūsu zemes dabu, iegūt iekšēju mieru, kas nodara tālākā ciņā, par savu sāpni kļūt par top klases tenisistu. Tas miers, jā, šeit ir tā labāks gaiss, Berlīnē ir tāda liela, nu, metropoli, ja, tur miljoniem no cilvēkiem visu laiku staigā apkārt. Te bija šī tā jūrmā, ja, tur tik skaisti, tur aiziet vienkārši pastaigāties, gauda būt brīva. Jā, redzēt vecvecāks, tas ir skaistākais ar ģimeni būt kopā un apēst atkal ēdienas, kuras ilgi nav āsta, karbonādes vai kaut ko tādu. Tas ir tā kā vasaras brīvlaiks, tā kā atmiņas nāk apakaļ galvā, nu, tā, kur agrāk mēs braucām vienmēr. Un, jā, tas vienkārši skaisti.